Re, viss ēters ir te! Zini, kā es gribēju būt šitā? Jā, bet tagad, tad, ko tas nozīmē, šitam ir jābūt garākam. Jā, kolosāli. Pirms 4 gadiem Una Pūpola pameta finansistes karjeru, lai beidzot īstenotu sapni par radošu profesiju. Viņa ar izcilību beigusi Mākslas akadēmijas maģistrus, turpina studijas doktorantūrā un arī radošajā darbā izceļas ar precizitāti. Kā pati smējas, visam jābūt gatavam jau vakar. Radošajā dizaina pasaulē es esmu no, nu, tā kā pilnīgi iekšā ar visām četrām no 2018. 18. Gadā beidzās viens kārtējies, var teikt, finanšu projekts, un es izdomāju, ka tas varētu būt īstais brīdis pamēģināt. Mākslas akadēmija man palīdzēja atvērties un darīt trakas lietas. Par tādu kolekcijas etalonu es gribētu teikt, ka varētu nosaukt šo kostīmu. Pirmkārt, mans mīļais kašmirs. Šis te stepētais audums, manuprāt, iedod tādu nelielu tā kā tādu rīta kleitas efektu. Uz ceļiem ir tas pats stepētais audums, viņš atkal iedod tādu, es nezinu, slēpošanas bikšu elementu. Audums apdrukāts ar zīmola Anetač simbolu, ko veido viens otrā iegramdēti burti U. Arī aksesuāri, somas un cepures ir Unas Pūpolas dizainēti. Man mērķa auditorija ir tā nekaunīga office princese, kura grib izcelties. Jā, tas ir labākais variants, kas ir, un pastaigā un tā soma, man liekas, ka ir okei, lai viņi ir uz tiem gurniem, ir super. Rēzija zilie zābaki, un pēc tam rēzija velk 20. Un, jā, un viņa arī zinās, viņa ir, skaties, tieši tā kā te ir uzlocīta apkakle uz augšu un rokas šitādas te. Debija Rīgas modas nedēļā Anetač zīmolam sakrita ar piedalīšanos vēl kādā svarīgā notikumā Francijā. Laikā, kad notika Parīzes modas nedēļa, Una Pūpola kā viena no jaunajām dizainerēm guva iespēju parādīt 8 no Rīgā demonstrētajiem 26 apģērbu komplektiem. Man gribas teikt ārprāts par tām pirmām sajūtām. Ir stress vēl joprojām, ir laikam jāsaprot, kas ir noticis, bet ir tāda jau gandarījuma sajūta par padarīto darbu. Modas pasaulē šobrīd es pašā sākumā vispār. Es gribētu teikt, ka es varbūt esmu uzkāpus ar vienu kāju pirmā pakāpienā. Ilva Everta Normons Paulovskis, Latvijas televīzija.